Reku man ir tāds neliels projektiņš, ko es esmu iedomājies. Man te ir siena, kopumā apmēram 25 kvadrātmetri. Un pirms es turpinu savu ieceri, es gribētu šo sienu nokrāsot, jo kādreiz te bija lakotava, un uz tās sienas var redzēt, ik pa laikam kaut kāds testiņš ir bijis. Tāpēc es to visu gribu nokrāsot, jo es gribu, lai viss ir smuki un vienmērīgi skaists. Protams, to visu varētu darīt lēnā garā ar rullīti, nogruntēt, nokrāsot vienu reizi, nokrāsot otru reizi, un viss būtu kārtībā. Bet tā kā mans kanāls ir vairāk par un ap instrumentiem un dažādām tehnoloģijām, kas ir pieejamas Latvijā saistībā ar instrumentiem, tāpēc es šo darbiņu paveikšu ar Wagner palīdzību. Bet vispirms dodamies apskatāmies, kas tas ir pa zvēru. Pāris vārdos izstāstīšu par šo te krāsošanas sistēmu no Wagner. Dodamies, paskatāmies, kas tas tāds ir, un tad atgriežamies un krāsojam. Dāmas un kungi, Wagner, lūdzu! Redz, kā tehnoloģijas attīstījušās jau līdz tādam līmenim, kad šobrīd tu vari iegūt krāsošanas sistēmu vienā nelielā mugursomā, kurā iekšā ir gan sūknis, gan tu vari ieliet pašu krāsu, gan arī vieta akumulātoram, kas visu šo te sistēmu darbina. Un jā, draugi, šī ir tā saucamā bezgaisa krāsošanas sistēma. Un kas tad ir tie galvenie atšķirīgākie momenti starp šīm te divām tehnoloģijām? Ja tā varētu teikt, tehnoloģija ar gaisa padevi krāsošanā un šī te airless, jeb tā saucamā bezgaisa krāsošanas tehnoloģija. Tā galvenā būtiskā atšķirība ir tāda, kad krāsošanā ar šo te gaisa padevi jums ir kompresors, kas saspiež šo gaisu un krāsa tiek padota uz materiālu kopā ar gaisu. Ir vajadzīgs daudz lielāks spiediens, attiecīgi krāsa lido pa gaisu un ir lielāka putekļi, ir lielāks krāsas patēriņš, bet ar gaisa tehnoloģiju jūs varat nokrāsot daudz precīzāk tieši smalkas un niansētas detaļas. Tāpēc šī te gaisa tehnoloģija vēl joprojām ir ļoti aktuāla, teiksim, auto industrijā, mēbeļu ražošanā un tādās lietās, kur ir vajadzīga ļoti smalka un detalizēta pieeja. Savukārt bezgaisa tehnoloģijas princips ir tāds, ka iekšā ir augstspiediena sūknis, kurš šo te krāsu padod uz pistoli zem spiediena. Līdzīgi kā tas ir, piemēram, dīzeļa automašīnām, kad dīzeļdegviela caur sūkni tiek spiesta uz šīm te sprauslām. Princips ir ļoti līdzīgs. Pie šādas tehnoloģijas jums ir daudz ērtāk krāsot lielus laukumus, ir ērtāk klāt lielākas krāsas slāņus. Jums nav jābaidās, ka tur būs kaut kādi noticējumi, restīvi gaisa tehnoloģijā tādas krāsas apjomu ar vienu klājumu uzklāt ir ļoti grūti. Bet, kas ir interesanti, tieši šai te bezgaisa tehnoloģijai viņi attīstās arī sprauslas un arvien vairāk un vairāk tirgū piedāvā jau sprauslas, kuras spēj uzklāt šo krāsu ļoti detalizēti, un es esmu redzējis, ka mani nozares, kā saka, brāļi, ja tā varētu teikt, štatos arvien vairāk sāk krāsot tieši mēbeļu detaļas ar šo te bezgaisa tehnoloģiju. Jo viņi ir kompaktāki, viņi ir vienkāršāki, grūti spriest par to rezultātu, ir jāredz dzīvē, bet, piemēram, dārzā savu galdu vai, piemēram, dārza krēslus ar šo te jūs nopūtīsiet labāk nekā, piemēram, ar šo te gaisa tehnoloģiju. Tā kā to jūs ņemat vērā, sistēma attīstās un kļūst arvien populārāk. Bet šis video nebūs par krāsošanas tehnoloģiju, bet šis video būs apskats šim te krāsošanas sistēmai, krāsošanas pistolē, ja tā varētu teikt, no Wagner. Un starp citu, Wagner ir viens no lielākajiem pasaulē šīs te krāsošanas sistēmas, tā saucamās bezgaisa krāsošanas sistēmas ražotājiem. Nu tad lūk, ko ietver sevī šis komplekts. Pirmkārtām krāsošanas šī te šļūtene, pa kuru tiek padota krāsa, principā diametrs apmēram kaut kādi 10, maksimums 12 mm ārējais, krāsošanas pistoli. Šīs te krāsošanas šļūtenes garums ir 7,5 metri. Līdz ar to jūs mierīgi varat šo te mugursomu atstāt uz zemes un pats pakāpties pa trepītēm tikai ar šo te krāsošanas pistoli. Tālāk priekšpusē var redzēt ir slēdzis,
kurš pārslēdz šo te krāsas padevi no tvertnes uz pistoli, vai arī pārslēdzot uz otru pusi, te var redzēt, ir tāda kā recirkulācija, respektīvi krāsa tādējādi iet cauri šim te sūknim tikai, nepadodot viņu uz pistoli. Nu, un šāda te sistēma pirmkārtām palīdz viņu gan ērtāk izskalot. Tad, kad jūs, piemēram, uztaisat kādu pauzīti, tur nezinu, kāds 40 minūtes, tad tā krāsa nenosēžās, jums viņa nav jāsamaisa, pirms jūs veicat šo te krāsošanu. Ieslēdzat šo recirkulāciju, sūknis viņu dzen caur šo te krāsas tvertni, un tādējādi krāsa atkal tiek samaisīta, un tad slēdzat un veicat šo te krāsošanu. Sistēmas labajā pusē vai kreisajā, skatoties no kuras puses skatās, attiecīgi vienā sānā ir ieslēgšanas poga, ir gaismas diode, kas rāda to, kad sistēma ir ieslēgta, vai arī tad, ja viņa sāk mirgot, tas nozīmē, ka akumulātora uzlāde ir nosēdusies un akumulators būtu jāuzlādē. Nu, un akumulators ievietojās šeit apakšā. Kā redzat, sistēma tiek darbināta uz Bosch litija-jonu akumulatoriem vai Amšāra akumulātoru sistēmas. Šajā gadījumā šeit ir 4 ampēra akumulators, kas nāk komplektā. Tālāk virs ieslēgšanas pogas ir apaļa regulācijas poga, kurai ir 5 šīs te krāsas padeves līmeņi, ja tā varētu teikt. 1, 2, 3, atkarībā no tā, cik jums bieza ir šī te krāsa un cik daudz jūs gribat viņu uzklāt vienā reizē. Nu, un otrā pusē, kas ir interesanti, šeit ir tāda skrūvīte, kurā jūs varat pieskrūvēt sazemējumu. Un kas ir būtiski, tas ir saistīts ar drošību. Ja jūs izmantojat krāsas, kas satur solventu, viņām ir ļoti zema aizdegšanās temperatūra, tad krāsa, ejot cauri šeit krāsas šļūtenei, var radīt statisko strāvu, elektrizēties, un vienā brīdī var notikt izlāde, restīvi šīs statiskās strāvas radīties dzirkstele, un krāsas tvaiki, kas atrodas telpā, piemēram, kaut kādā šaurā telpā, viņi var radīt uzliesmošanas risku. Tāpēc šī krāsošanas sistēma ir paredzēta sazemēt. Sistēmas aizmugurē ir šādas te plecas siksnas, kuras patiesībā ir ļoti viegli demontēt. Ja nu jūs esat izlēmis, ka jūs viņu uz muguras neliksiet, jūs viņus varat noņemt nost un šādi turēt rokā un krāsot, vai arī nolikt kaut kur uz zemes vai uz kādas sastatnes un veikt šo te krāsošanu. Nu, un šeit attaisot, jāsaka, stingras tādas gumijas lences, var redzēt, ir pati šī te tvertne, kurā jūs ieliet krāsu. Maksimums, ko te var ieliet tilpumā, ir 4,7 litri. Nu, un te ir ielikta gan eļļošana, kas ir paredzēta pašam sūknītim, kā arī šāda te interesanta pudele, līdzīgi kā smilšpulkstenis, kas ir paredzēta uzglabāt speciālā šķīdumā šīs te sprauslas krāsošanas. Ja, te ir 300 un 515. Izskatās viņas šādas, viena zaļa, viena zeltaina. Arī pēc krāsu marķējuma meistaram ir vieglāk saprast, kura krāsa šī te padeves dīze ir konkrētā projektā un attiecīgai krāsai vajadzīga. Nu, un te, kas nāk šajā komplektā man demo, ir 2 šīs te sprauslas, zaļā krāsā, dzeltenā 315 un zaļā 515. Wagner gadījumā šīm sprauslām ir sava nozīme, tā skaitā arī numerācijai. Ne tikai viņš regulē šī te izpūstā materiāla daudzumu, bet arī regulē to leņķi un attālumu, kādā jūs varat strādāt ar izvēlēto šo te sprauslu, kas attiecīgi ir piemeklēta atbilstoši jūsu krāsai vai materiālam, ko jūs plānojat uznest uz krāsojumās virsmas. Tā kā to noteikti ņemat vērā, konsultējieties ar speciālistiem, pirms veicat kaut kādu izvēli attiecībā par šīm te sprauslām. Kā jau nopietnam nozares profesionālim, tā skaitā arī Wagner, kurš jau ir tirgū no 1947. gada, visi mezgli šīm te krāsošanas sistēmām ir remontējami un ir nopērkams rezerves daļas.
Un oficiālais Wagner izplatītājs Latvijā ir uzņēmums Ligotus. Tā kā es gribētu pateikt paldies Ligotusam par piedāvāto iespēju šo aparātu notestēt dzīvē, jo es jau viņu redzēju kādu laiku atpakaļ. Principā jau pagājušo gadu man Alvis no Ligotus atsūtīja gan video, gan arī bildes, kā viņš sev vasarā testē šo aparātu un nokrāso nojumīti ļoti ērti un praktiski un ātri. Un daudz vienkāršāk nekā to darīt ar rullīti. Nu ko, šis bija neliels teorētisks apskats par šo te unikālo, manuprāt, izstrādājumu no Wagner, šo te bezgaisa krāsošanas sistēmu. Cik smuki pat izdomāts, ka tu vari uzlikt šeit krāsošanas pašu šo te krāsas šļūteni. Nu, un pašu pistoli arī šeit var uzlikt smuki. Un ir arī poga, ar kuru var nofiksēt šo te mēlīti, lai nejauši jums nenospiežās krāsošanas pistoli. No. Nu ko? Viss ir sagatavots darbam. Respirators, brilles, cimdi, ejam krāsot. Nu un arī labi izdomāts, ja tu, piemēram, liec šo te krāsošanas sistēmu uz muguras, nu kaut kur pārvietojies, tev ik pa laikam jākāp pa trepēm augšā lejā vai pa kaut kādām sastatnēm, tad, lai tev nebūtu viss šis te garais muģeklis nepītos un netraucētu, tu mierīgi vari, teiksim tā, liekot daļu, piefiksēt un tādējādi samazinot šī te darba garumu. Lūk, akumulators ir pilnībā uzlādēts. Atliek tikai ieliet iekšā grunts. Man ir tāda sakret gruntīte. Nu ko, mēģinam. Ielējam iekšā. Nu, ieliešu visus 3 litrus apmēram. Ieliešu 3 litrus. Tā, galvenais mums pārslēgt tagad uz šo te reknu. Nu, un gaidam. Reku parādījās jau te grunts. Var redzēt dzeltenā krāsā trubiņu. Nu, un attiecīgi tas signalizē par to, ka sistēma ir uzpildīta un principā ir gatava darbam. Nu, ko liekam māku. Nu, galvenais mums ir pārslēgt atpakaļ uz šo te, lai viņš smidzina ārā, un ieliksim, piemēram, padevi uz 3. Nu, plus mīnus tāds vidusceļš. Nu, ko liekam uz pleca un mēģinam. Nu, zināju, ka labs aparāts, bet, kad tik es godīgi sakot, pat nenojautu. Es esmu stāvā sajūsmā. Nu, ko tagad jāķerās klāt, jānokrāso, vienkārši uzkrāsosim bez špaktelēšanas. Te jau bija komentāri, ka varbūt vajag uzšpaktelēt, jo, draugi, sanācis ir tā, kad ir ieradies apdares meistars, kuram tad es iedošu notestēt šo te krāsošanas pistoli, jo viņš ikdienā to dara. Dāmas un kungi,
Laipni aicināti Remonts LV. Nododu tev stafeti. Paldies. Lūdzu. Tu vari izvēlēties, tu viņu var likt uz muguras, tu vari likt zemē. Šņori ir 7,5 metri, principā jāpietiek. Jā. Nu, es esmu ar alternatīvu strādājis Grako firmas, ja? kas liekās uz zemes un liekās spainī iekšā. Un tu to šļūteni vienkārši staigā. Bet šitas izskatās, ka mobilāks būs. Nu jā, šis ritīgi sētu var nomītē nokrāsot. Davai, laižam. Remonts un Vāgners. Viņš tagad signalizē, ka viņš ir gatavs. Jā? Jā, ka viņš ir ieslēgts un ir gatavs. Nu, pamēģini kādu testiņu uzšaut kaut kur. Atbloķē. Laikam beidzās. Jā. Nu ko, sienas ir nokrāsotas, darbiņš ir izdarīts, patestējām šo te aparātu. Jāsaka, tā nepatīkamākā puse ir viņa tīrīšana. Un ņemot vērā faktu, ka mēs nedaudz pārkāpām tehnoloģisko noteikumu un pirms lējām iekšā krāsu, mēs to krāsu neizkāsām. Nu, un attiecīgi, kā saka, ierāva bišķi sietiņos iekšā rupjās frakcijas krāsas, nu, un attiecīgi tā tīrīšana arī daudz ilgāk. Bet mēs pārsteigti bijām tajā, kad pat tie sietiņi bija pilnībā cieti. Jā, viņš bija galīgi ciet tur. Viņš tāpat vēl pūta kaut ko. Un tāpat viņš pūta un strādāja, un viss bija īstenībā kārtībā. Tā kā... Šitas sietiņš, kas ir, arī bija ļoti pilns. Tas iekšā bija. Iekšā arī viņš tā kā bija noblīvējies. Un sprausliņa bija arī diezgan, tur bija kaut kāds grūzes ticis iekšā. Jā, bet vienalga, jā. Pat, kā saka, nestoties to visu, aparāts ir maziņš, bet jaudīgs. Nu, principā tie, kas nodarbojās ar krāsošanu ikdienā, teiksim, tev jākrāso, tur bija rakstījis viens mums komentāru, kad kāpņu telpas viņš krāso. Ja? Jā. Nē, man ir draugs, kas nodarbojas ar kāpņu telpu krāsošanu. Tas viņam noderētu, jo kāpņu telpās, piemēram, problēma ir ar elektrību. Nu, un jāstaigā tev pa 5 stāviem augšā lejā. Tad šitāds aparāts viņam, man liekas, ka būtu vispārīgi izolīgi. Nogruntēt, nokrāsot, vispārīgi. Jā, mēs testējām, principā, ok, es domāju, ja mums nebūtu, viņš jau tā kā gājis ciet tās dīzes ar tiem krāsu sabiezinājumiem, es domāju, mēs parādījām, ka nedrīkst tā, kā ir, ka nedrīkst tā darīt. Jā, principā varētu nokrāsot ar vienu šo te 4-ampērīgu akumulātoru apmēram, es domāju, savi ap 60 kvadrātmetri. Mierīgi, jā. Ar vienā bet piegājienā. Vienīgi krāsa ir gan jāatšķaida. Viņai jābūt tādai, nevar būt pārāk bieza. Jā. Viņai jābūt tā konsistentai pareizai. Jā, un kas vēl,
ja runā par tehniskajiem parametriem, tad maksimālais spiediens, ko viņš rada, ir apmēram 110 bāri, un ražīgums, restīvi tā krāsa, ko viņš dod ārā maksimāli, tas ir apmēram 0,9 litri minūtē. Tā kā jāsaka maziņš, pietiekami ņiprs aparāts, bākas tilpums ir apmēram 4,7 litri, un mēs pūtām ar šo te zaļo dīzi, kas ir paredzēta jau tādiem smalkākiem darbiem, un arī tas, kad teiks... Viņai šitas te ir, ja, maziņš. Jā, leņķis. Leņķis maziņš ir, jā. Jā, un remonts ikdienā krāso daudz, un ir krāsojis arī ar citiem ražotāju šiem te bezgaisa tehnoloģijas aparātiem, un teica, ka ļoti maz put. Tiešām krāsojot ar šo te ļoti maz put. Jā, puteklis bija maziņš. Tā kā šis aparāts viennozīmīgi derēs ne tikai nokrāsot mājās sienus, griestus, mājas fasādi, sētas, šķūnīšus, bet jūs varat krāsot arī, piemēram, mēbeļu detaļas labā un augstā kvalitātē. Jā? Es domāju, tieši varbūt man virtuvē jāpārkrāso. Var mēģināt, jo šī dīze ir šim te paredzēta. Starp citu, arī viņiem tajā bukletā rakstīts tieši par šito, jā, kas ir ļoti, ļoti tādiem precīziem darbiem. Nu, lūk, un kas ir forši izdomāts, ir šis te, kā es smējos, smilšu pulkstenis. Darbs ir pabeigts, dīzīte ir, protams, izmazgāta, bet maksimālajai drošībai šeit iekšā ir speciāls šķīdinātājs. Jūs ieliekat iekšā to dīzīti, tur jau viena ir priekšā, jūs varat ielikt vēl kādas 3, apgāžat viņu otrādāk. Jā, šos labi ir, jā. Un viņš kā smilšu pulkstenis smuki satek iekšā uz tām dīzēm, un tās dīzes atrodās visu laiku iekšā šajā te šķīdinātājā. Jā. Nu, un attiecīgi, kā saka, tad, kad ir jāstrādā, izņem ārā, un tev dīze ir tīra un nepieviļ. Jā, viņam ir rūsēt. Tie pat tā dīzīte mēdz šito te rūsēt. Jā, nu lūk, un šis ir speciāls šķīdums, kas iekonservē šīs te dīzes. Nu, Viņam nav lēta, viņa tā ap 50 eiro, viņa varbūt kaut kur maksāja. Nu, jā. Viņas nav lētas, tas dīzītes. Viņu ieliek iekšā. Ieliksim arī, kā seic, man speciālisti, kad šo te speciālo eļu pēc darba vaigot uz sietiņa. Jā, uz sietiņa? Jā, pāris pilītes uzpilināt. Tālāk jau viņš iesūksies iekšā pašā tajā membrāniņā un tās pasargā sūknītim tās membrāniņas no sakāšanas. Nu, kaut kā tā. Aparāts tiešām ērts, arī kā mugursoma ļoti ērta. Nu, principā tikai, kā saka, darīšanas vaina. Un kas ir vēl interesanti, viņam tas materiāls, pats tas korpus, kā arī iekšpuse, ir no tādas plastmasas, pie kuras nelīp nekas klāt. Restīvi, ļoti ātri nomazgājās. Jā, ļoti ātri nomazgājās un ļoti ātri, teiksim, var notīrīt no krāsas paliekām. Nu, protams, ir jāņem vērā, ka nedrīkst ne ar kaut kādiem abrazīviem to darīt, jo pretējā gadījumā, ja ir švīks, tad gan jau tad iztīrīt būs arvien grūtāk. Plecs šīs te sīksnes regulējās, ir papildus šis atbalsts arī priekšā, lai ērtāk būtu, kā saka, lietot. Nu, un arī, ja, piemēram, mums tur bija stāvēja uz zemes, viņš, ja, tad mierīgi var šīs te jostas noņemt nost. Ja, un tādējādi, teiksim, jums nav jābaidās, ka viņas tur sasmērēsies ar krāsu vai ar kaut kādiem putekļiem. Tā kā, jā, nu, tie, kas ikdienā nodarbojās ar krāsošanas darbiem, es uzskatu, ka šī mašīna noteikti nodara. Jā, viņa darētu, jā. Jā, jo man teica, ka, piemēram, ja ir dekoratīvi apmetumi, piemēram, fasādēm, tad ar rullīti nokrāsot viņus praktiski ir diezgan nereāli. Nu jā, tāpēc, ka viņam jārulē kārtīgi. Jā, savukārt ar šo tehnoloģiju tas izdarāms ir ļoti vienkārši un ātri. Nu, tik cik paiet laiks, kamēr visu nopako. Jā. Tā kā jā, vēlreiz paldies Ligotus par iespēju patestēt šo te aparātu. Kā jau minēju, redzējis biju, aizdomas, kad ir labs bija,
bet kad ir tik labs un patīkami strādāt ar šo te krāsošanas sistēmu, to es tā kā īsti negaidīju. Priekš manis tas bija tāds pārsteigums. Nu, tie, kas arī, kuriem ir kaut kāda lielāka saimniecība un ik pa laikam tur reiz 2 gados jāatjauno kaut kādas koku konstrukcijas vai kas tad ar krāsu, tad šis noteikti. Jā, nu, kā jau daudz meistari, piemēram, remonts, viņš ir pamatā strādā ar Bosch akumulātoru sistēmu, tad viņam šis krāsošanas... Jā, tas ir viss, nopēc un viss. Jā. Bačs ir malts tikai. Tieši tā. Nu jā. Es domāju, tad uz tādu 10-litrīgo spāņu, ja tā riktīgi malts, tad astotniece tev ir iekšā, tad droši var strādāt. Un otra astotniece tev lādējās, tad... Jā. Es domāju... Uz to kopējo svaru to astotnieci neietīs. Ja tev viņš ne te skrūgreiziem un astotnieks stāv visu laiku, tā kā te jau vispārīgi. Nu jā. Tā kā tā, lūk. Paldies, ka skatījāties. Ja ir kaut kādi jautājumi par šo te Wagner krāsošanas sistēmu vai vispār par Wagner produktiem, droši raksta komentārā. Un tad uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Paldies, Remont, ka atbrauci. Paldies, ka piedalījies. Paldies, ka tā sestdienas vakarā izrāvi. Jā. Un tad jau tiekamies nākamajos video. Čau! Čau!